Hehe, šeit trusis un dodamies atkal kosmosā. Šoreiz 13. misija. Uzreiz atgādina Apollo 13. Samērā nelaimīgo. Samērā. Vai patiešām 13. Nu, nelaimīgo misiju, kas bija nepārāk laba. Jo viņiem gadījās kļūmes, problēmas. Bet nu, viņi veiksmīgi tika apakaļ uz Zemes, pateicoties tam, ka uz Zemes bija gudri prāti. Tātad mums būs jāuzšauj Apollo servis moduls, Apollo sevica, servis moduls, ja ne jau sevica, kaut kāds labi modulu, kaut kāds transporta līdzeklis, tad aizceļot līdz stacijai, atdakoties ar veco modulu, pievienoties ar jauno, ar veco atlidot atpakaļ mājās un nolaisties uz zemes, neatgriezties, ne jau splashdown uztaisīt, skaidrs. Tas mums ir easy shit, jo mums ir galīgi gandrīz jau traks raķets atklāts jau. Mēs to varam izdarīt daudz vienkāršāk. Arī ar mazā tipa raķetēm. Vienkārši pamatīgi ieknumēt naudu un daudz nemocīties ar visu to lielo. Kā parasti būvēsim klasisko variantu. Nop. Mums vajadzēs šajā. Un vispār vajadzēja Apollo, ne jau parasto resupply. Un tagad nevis šo modulu, bet šo ar docking portu, jo mēs dokosimies klāt. Sapcītu, šī būs pirmā dokošanās ar ISS staciju tieši ar šādu tipa modulu, tieši kur var sakāpt tā teikt cilvēki iekšā. Tā kā ar cilvēkiem. Tātad piemetam blūsterus klāt, jo mums ātrums ir nepieciešams. Varbūt varam kaut ko ielikt, nē, nevaram neko ielikt iekšā. Metam virsū crew, escape tower. Kurš vispār šajā spēlē tiek izmantots atžgārni. Viņš šeit bija paredzēts, ot, pieņemsim tagad noiet kaut kas greizi, tad ar viņu to tornīti, kas ir virsū, ar viņu norauj nost un aizlido prom ar to komandas kapsulu drošībai, ja tur pēkšņi apakšā dzinēji aizdegās un iet gaisā. Bet te reāli viņš dara pavisam citu darbu. Tā. Vai arī jebkurā citā situācijā. Pagaidām viņš beidz skaitīt. Un tover clear. Jep. Vārds sakot, viņš bija paredzēts tam, kad, ja pēkšņi vēl tagad kaut vai lidojuma laikā notiek kaut kāds negadījums vai kas ar dzinējiem, tajā tornī iebūvētie raķešu dzinēji noraus nost komandu podu, kurā sēž iekšā cilvēki ar to, ar kur pars viņi nolaistos uz zemes, ar to viņi noraut nost. Un līdz ar to cilvēki izdzīvo. Tas bija tam paredzēts. Nu, arī gaisa šķelšanai, ceļoties augšā. Viņam tāda ideja bija, ka drošības pēc, ja kas noraut nost cilvēks, bet kā redzēsiet, tagad pie cietiem pātrinātājiem nē, bet pie šķidrās degvielas pirmās posma atvienošanas atvienosies arī augšdaļa, kura nebija paredzēta atvienot tik ātri. Lūk tagad. Tā kā viņš aizlidoja prom ar saviem dzinējiem, tā vajadzēja aizraut prom arī to cilvēku komandu potu, bet viņam nevajadzēja tik ātri atvienoties. Viņu parasti atvienoja, noņēma nost tikai kosmosā, kad bija. Ot. Tagad pēc idejas viņam vajadzēja atvienoties vienam pašam. Tā, es jau aizmirsu, ko mums vajadzēja darīt. Ā, mums vajadzēja doties uz turieni, skaidrs. Ne jau jauna raķete neiekļausies. Tā tad mums jādodas uz ISS staciju, uz mūsējo. Aiziet ātrāk, nav laika. Stūmī būs STA punkts. Vajadzēs šauties. Šauties kā bultai, lidot kā bultai. Ā, garām, ideāli. Tātad ātrums, lai izlidot no orbītas. Tagad jau griežam jau otrādi, lai ieknomētu thruster degvielu. Mēs izmantosim raķešu šķidro degvielu, kas mums nesanāca. Vajadzēja bišķi ilgāk paturēt blīņas. Tagad sanāca. Es vienkārši pro. Es vienkārši zinu, kas jādara. Tā. Mums jāšaujās punktiņam nedaudz pa augšu, jo pievienošanās notiks ISS stacija augšpusē. Nevis apakšpusē. Jāsamazina jauda. Un cerams vēl tiksim pie zelta medaļas. Varbūt. Tā. Varbūt. Nu, man izdosies? Fuck. Nē, man neizdevās. Nu. Ir. Paņēmu.
Tā, tagad šeit uzreiz jāpārbauda. Tā tad elektrību atslēgt, degvielu atslēgt, gaiss aizslēgts. Pārslēdzam atpakaļ vadību, šito vadību atvienojam. Tā, tagad šis kuģis. Uj, uz otru pusi. Un gaidām, kamēr viņš pietuvosies tuvāk. Tā, šo kuģi gandrīz vai tagad var apturēt. Pagriežam. Tagad mums ir precīzi jātrāp uz zemi, lai viņš lidotu precīzi uz zemi. Ja pašautu garām, tad var beigties bēdīgi. Kā redzat, tas nav diži viegli. Tīpaši tad, ja tas kuģis ir pretēji, tad var sākt jukt nedaudz. Tas, kad viss ir apgriezts. Zins, man jau sajuka jau spiež un brīnos, kāpēc stājās nost. Tuk, tuk. Ir viņš pieslēgsies klāt, tur mums vairāk neko darīt nevajag. Tas bija viss, kas bija prasīts, lai pieslēgtos klāt. Un tagad mums jāšaujās apakaļ ar šito zemi, un mums nav vajadzība pārsniegt ātrumu, ar kuru mēs iziet ārā no orbītas. Un es tagad šaubos, vai mēs paspēsim sabremzēt. Varētu pietrūkties degvielu. Tas nozīmē, ka mēs dabūsim izdarīt vienu papildus manevru. Tas manevrs man nepatīk, jo mums varētu nepietikt degvielas, lai apakaļ nolaistos uz zemes droši. Es nesaku, ka man tas neizdosies, bet es nesaku, ka tas būs droši. Tas varētu būt nedrošākais variants no visiem. Bet nu, pēc idejas ātrākais. Man vajadzēja pārliet bišķi degvielu vairāk uz šito. Tad būtu sanācis uz visiem 100. Cik tāds prasīt? 5 sekundes. Bet nu, tas var arī prasīt zelta medaļu tikpat labi. Tā, tagad jāskatās, kā mēs iesim orbītā iekšā. Vai mums netraucēs kāds no tiem kuģiem bļiņas. Es domāju par to mazo satelītu, ka tas mums nepamaisās, viņš varētu pamaisīties, AMA vairs nerāda. Svarīgi, lai mēs trāpam arī orbītā iekšā, ir trāpam orbītā iekšā, samazinam ātrumu. Jep, un mums nepietiek. Un mums nepietiek degvielu. Tā tik, čučut līdz ar nagiem. Fak, nē. Fū, tas bija tik tuvu. Par to es arī baidījos, kad es varētu ar kādu no viņiem arī saskrieties, tieši to es vismazāk gribēju. Tāpēc man bija ideja pēc iespējas ātrāk samazināt ātrumu, lai es izeju no orbītas, no stabilas orbītas un krītu apakaļ uz zemi. Man bija doma, ka man nāksies ar šo te, ar abiem diviem tā kā reizē bremzēt. Papildus, ja nu kas, tāda man bija ideja, bet nu, redz, ka nevajadzēja bremzēt, tad būs diezgan droši piezmešanas. Bet tā tik, līdz ar galiem. Čut, un nebūtu arī nemaz tā sanācis. Kāpēc es tik gudri runāju? Tas ir labs jautājums, es prāvam, kāds baigais runājumies, es laikam senās runājies. Nekārši skola beidzās un man piegriezās tur sēdēt un pēdējās divas nenotika. Mums atbrīvoja, ļāva atpūsties un tad par svētkiem jāpaspēlē kādu spēlī. Tā, kas vēl tāds, jā, es tojos ar citai misijai, kad es beidzot došos uz mēnesī un tad jau redzēs, kā mums izdosies iekarot mēnesi. Tā kā tagad redzat, tiek izpildīt vienu no misijām, svarīgām misijām, lai atklātu visu nepieciešamo, lai tiktu uz mēnesi. Šis ir docking ports, nebet docking command modules, kurā sēdēs cilvēki, kas piedokosies pie moduļa, kurš nolaidīsies uz mēnesi, ar kuru, nu jā, nolaidīsies uz mēnesi, kas būs nepieciešams, kā Apollo raķeta to darīja. Un tas notiks tieši ar Apollo raķeti. Parašūtu mēs vēl nelaidīsim vaļā, laidīsimies zemāk. Tas, lai ātrāk laiks iet, atlaidīs tagad parašūtu. Viņš bremzēs visu to laiku. Tā ir vienkārši pulksten ātrāk ieknumē. Ātrāk tik varbūt pie zelta medaļas. Tad jau redzēs, kā būs. Dabūs tu zelta vai ne. Šī, protams, ir bišķi tāda garlaicīgāka daļa. Bet tur ir mīkšķi, ka būs zelts. Man vajag zelta medaļa, es gribu. Es gribu būt bišķi augstākā līmenī. Negribu kaut kādu sūdīgu medālu dabūt. I know that I will get gold award, because
And I don't want to get bronze. Maybe silver. Maybe. Tu. Krīt, nu, davai, ātrāk, aiziet, ir, esam zemes, un 5.22, silver, that's nice. Labi, paldies, ka skatījāties, un, ja jums tas noderēs, spiediet patīk, līdz nākamajai epizodei.